Rūpējoties par to, lai Daugavpils iedzīvotāji un viesi varētu pavadīt brīvo laiku skaistā un sakoptā vidē, liela vērība pilsētā tiek pievērsta esošo un jaunu atpūtas un pastaigu vietu labiekārtošanai. Šogad skaisto un funkcionālo objektu vidū ierindojās Sēlies skvērs un aizpilsētas parks, kur veikti plaši rekonstrukcijas darbi. Būvdarbi Sēlies skvērā Grīvas apkaimē bija iesākti pērn un noslēdzās šī gada augustā. Projekta ietvaros ir labiekārtota skvēra teritorija, izbūvēta apgaismojuma sistēma un bērnu sporta un atpūtas laukumi. Gājēju celiņiem uzlikts bruģes segums, parkā parādījās velosipēdu statīvi, soliņi un atkritumu urnas, atjaunot zālienes un zaļie apstādījumi. Daudzfunkcionālajā rotaļu laukumā uzstādīts aprīkojums dažāda vecuma bērniem. Trenažiera zona aprīkota ar iekārtām dažādu muskuļu grupu nostiprināšanai. Darbu kopējās izmaksas ir vairāk nekā 127 tūkstoši eiro bez PVN. Mūsu mērķis jau izsenis bija katrā mikrorajonā veidot tādu atpūtas relaksācijas laukumu. Ja. Šoreiz mēs visi redzam, ka tas tika īstenots Grīvas mikrorajonā. Ja. Pats galvenais ir tas, ka te ir komplekss risinājums atrasts, redzams teiksim, rotaļu, laukuma elementi mazākiem bērniem, galda spēlēm, kā arī sporta trenažieriem, ko arī var pieauguši izmantot. Nākamgad turpināsim ar video novērošanas uzstādīšanu, kā arī pēc iedzīvotāju vēlmēm būs neliels žoks gar braucamo daļu, lai bērni būtu drošībā. Citā pilsētas daļā Gubišas ezera krastā noslēgumam tuvojas aizpilsētas parka labiekārtošana. Šeit jau ir izbūvēti celiņi, kāpnes un apgaismojuma sistēma, atjaunoti apstādījumi, līdz gada beigām uzstādīs skatu torni ar slitkalniņu, roku dezinfekcijas staciju, atkritumu urnas, velosipēdu apkalpošanas staciju, nojumas ar šūpuļtīkliem un sēdvietām un specializētu soliņus māmiņām ar mazuļiem. Projekta īstenošanas gaitā būvdarbu sadardzinājumu un vairāku citu faktoru dēļ nācās pārtraukt sākotnē noslēgto līgumu un sludināt atkārtotu iepirkumu. Taču šī problēma ir atrisināta un būvdarbus paredzēts pabeigt šī gada decembrī. Kopējās parka labiekārtošanas izmaksas sastādīs vairāk nekā 470 tūkstoši eiro bez PVN. Šobrīd mēs redzam, ka darbi jau ir pabeigšanas stadijā. Vēl būs montēts skatu turnis. Vēl viens moments, kas attiecas īpaši uz šo aizpilsētas parku, ir labiekārtotā teritorija, gājēju celiņu izbūvēti, kas dot iespēju cilvēkiem no Ķīmies, no Miera ielas, labi iekārtoti iziet uz 18. novembra ielu. Apgaismota teritorija būs, ir atpūtas vietas. Pēc iedzīvotāja vēlmēm būs atkritumu urnas uzstādītas. Nākotnes plāni noteikti būs avotaņu parka izbūve. Mēs neaizmirsām savus solījumus arī Gajoka parka labiekārtošanā. Jāskatās, kāds būs finansējums nākamajā gadā, un noteikti mēs to visu īstenosim dzīvē. Sižeta sagatavoja Daugavpils pilsētas pašvaldības komunikācijas nodaļa.